Re, viss ēters ir te! Ekonomikas policija uzsākusi kriminālu procesu, lai izmeklētu iespējamu krāpšanu saistībā ar trim Latvijas Lauksaimniecības universitātes inovāciju projektiem. Tie tiek īstenoti, izmantojot Eiropas jūrlietu un zivsaimniecības fonda līdzekļus. Par šiem projektiem pērn rudenī vēstīja De Facto. Universitāte bija piesaistījusi firmu, kas dibināta jau pēc konkursa izsludināšanas, īpašnieks persona, ar kuru saistītas firmas valstī nodokļos palikuši parādā 10 miljonu eiro, un finanšu policija izmeklē arī vairākus kriminālu procesus par to izvairīšanos no nodokļu nomaksas. Latvijas Lauksaimniecības universitātes aulā aprīļa vidū sapulcējušies klausītāji, lai iepazītu rektora amata kandidātes, un esošās rektors Irīnas Pilveres piedāvāto attīstības programmu nākamajiem 5 gadiem. Rektora vēlēšanas paredzētas 7. maijā. Labdien, augstu godātie kolēģi, padomnieku komentu locekļi, ministrijas pārstāvi. Universitāte ieguva Eiropas fondu finansējumu kopumā 1,5 miljonu eiro trim inovāciju projektiem. Kā projektu vadītāja bija uzrādīta Pilvere. Jau pabeigts ir pētījums, kā no Baltijas jūras zivīm iegūt malto masu un to izmantot dažādos produktos, bet turpinās divi citi pētījumi par ātri pagatavojamu zivju produktu, kā arī anšovu produkcijas analoga radīšanu no Baltijas brētliņām. Šobrīd vēl notiek projekta audits, bet es domāju, ka tas ir pietiekami ienesīgs. Par pirmo projektu tā neteiktu. Mums bija kļūdas, jo mēs pārāk dārgi bijām maksājuši par to, kas iespējams tik dārgi nemaksā. Bet nekas nopelnīsim uz nākamajiem. Kočņeva tik tikko kā dibināto un vadīto firmu CIESB, Lauksaimniecības universitāte nolīga kā partneri zinātnieku piesaistīšanai un inovatīvās zivju produkcijas radīšanai. De Facto atklāja, ka Kočņevs saistīts ar firmām, kas valstī palikušas parādā visai ievērojamas nodokļu summas. Viņš figurē vairākos finanšu policijas uzsāktos kriminālu procesos, tostarp par izvairīšanos no nodokļu nomaksas vairāk nekā 27 miljonu eiro vērtībā. Šie uzreķini ir auditveicēji slimīgās iztēles auglis. Līgumi ar CIESB paredz, ka šai firmai aizies 534 tūkstoši eiro, jeb vairāk nekā trešdaļa no visas inovāciju projektiem atvēlētās naudas. Aptuveni 1,5 mēnesi pēc De Facto intereses pērn 3. decembrī uzraugošajai iestādei lauku atbalsta dienestam tika paziņots, ka Pilvere vairs nav projekta vadītāja. Viņa gan projektos turpināja piedalīties kā pētniece pērn atlīdzībā saņemot 5000 eiro. Pišķīt novecojusi informācija. Jūs tā kā aizgājāt prom no šiem projektiem? Jā, es aizgājis prom. Un cik tālu jūs bijāt tajos iekšā? Nu, kurā brīdī jūs atstājāt tas jautājums? Neatceros. Savukārt CIESB dažas nedēļas pēc sižeta parādīšanas mainīja īpašniekus un amatpersonas. Kočņeva starp viņiem vairs nebija, firmu pārdevis. Kā vienu no iemesliem tagad nosauca bankas atteikumu ar viņu sadarboties. Vai uz šo brīdi jums ir jebkāda saistība ar CIESB? Šobrīd viņi vēršas tikai pēc konsultācijām. Pagaidām esam palicis, kārtojot grāmatvedību. Vārdsakot, es tur paliku kā grāmatvedis. Pirmais projekts jau ir pabeigts, bet abos pārējos universitātes teigusi labot, kas vēl labojams. Ar uzņēmumu ISB noslēgtas papildu vienošanās. Universitāte pirms rēķinu apmaksas veiks zinātnisko ekspertīzi CIESB iesniegtajiem pirmā posma darba rezultātiem, kā arī izvērtēs pakalpojuma tirgus cenu. Katrā ziņā mēs saprotam to, ka to, kas bija projektā paredzēts un to, ko no mums pieprasa zivrūpniecības nozare, veidot jaunus produktus, tā ir mūsu universitātes unikālā joma, kur sadarbībā ar nozari mēs gatavojam šos jaunos produktus. Līdz ar to mēs neredzam, ka tur vajadzētu būt problēmas. Ņemot vērā, ka Lauksaimniecības universitātes projektus finansē no Eiropas fondu līdzekļiem, Saeimas Eiropas lietu komisija pērn lūdza veikt pārbaudes gan lauku atbalsta dienestam, gan prokuratūrai.
Lauku atbalsta dienests līdz šim pārkāpumus nav ieraudzījis. Pats galvenais būs gala atskaita, kurā jau būs tie rezultāti, kurā būs secinājumi par to, kāds ir šis produkts, kas ir jādara, lai to produktu iegūtu, un tad mēs vērtēsim. Savukārt ekonomikas policija saskatīja pamatu krimināla procesa uzsākšanai. Konkrēto aizdomās turamo lietā vēl nav. Ir sākts krimināla process par iespējamo krāpšanu, saņemot atbalstu Eiropas Savienības līdzekļu izlietojumam vairākos projektos. Krimināla process pagaidām ir uzsākts pēc krimināla likuma 18. Nodaļas noziedzīgie nodarījumi pret īpašumu. Un ar krimināla procesā noteiktām metodēm tad tiks vākti pierādījumi, tiks pētīti materiāli. Uzsāktā izmeklēšana visticamāk neapdraudēs Lauksaimniecības universitātes rektoras izredzes palikt amatā uz vēl vienu termiņu. Pilvere ir vienīgā pretendenta uz šo posteni. Publisko līdzekļu, tostarp arī Eiropas fondu naudas izlietojumam, ir jābūt pakļautai pastiprinātai kontrolei un uzraudzībai. Cīņa pret Eiropas Savienības fondu līdzekļu izkrāpšanu ir arī viena no ekonomikas policijas prioritārajām darbības jomām.